Re, viss ēters ir te! Fiziskā distancēšanās un dažādi ierobežojumi ietekmē arī frizieru un skaistumkopšanas salonu darbu. Apmeklētājs skaits pamatīgi sarucis, tāpēc valsts ieņēmuma dienesta piešķirto nodokļu nomaksas pagarinājumu šeit uzskata par vienīgo glābiņu, lai izmaksātu algas un darbu turpinātu. Stāstā Aija Kinca. Rīga Topcare klausās. Labdien! Jā, mēs strādājam, protams. Daudzi klienti ir izbrīnīti, ka salons atvērts. Tas strādā, taču tagad pie friziera vai manikīra meistara var tikt tikai tad, ja ir pieraksts. Nevienu, kurš vienkārši ienāk salonā un vēlas jaunu frizūru, neapkalpo. Tas tādēļ, ka klientu plūsma tiek rūpīgi rēķināta, lai ievērotu obligāto distanci. Tā kā jūs nākat iekšā salonā, jums jāparaksta apliecinājums par to, ka jūs neesat bijuši ārzemēs, ka jūs neesat bijuši saistīti ar kādu Covid slimnieku, ka jūs jūtaties labi. Tas ir apliecinājums, tāds godprātīgs apliecinājums no klienta puses. Tas ir mainījies. Otra, protams, lieta, kas ir mainījusies, ir tas, ka starp darbiniekiem tiek ieturēta starp darba vietām. Tiek ieturēta distance, ka mums friziers strādā nevis blakus krēslos kā ierasts, bet mums ir viens krēsls starpā. Frizieri tomēr iesaka nopietni izvērtēt, vai ar salonu apmeklējumu nevar pagaidīt. Ja nevar, tad noteikti jāizvēlas zināmi saloni, bet riskēt un doties pie nezināma meistara, vai vēl trakāk saņemt pakalpojumu paša virtuvē vai friziera mājās, ir pilnīgs neprāts. Tas ir pakalpojuma kvalitāte, garantijas un drošība. Es domāju, ka šajos apstākļos drošība ir pats galvenais. Mēs vienmēr esam ievērojuši visas sanitārās normas, visas prasības, kas ir skaistumkopšanai. Un tagad iestājoties ārkārtas situācijai, ja, ir tātad rīkojums numurs 70 par to, kādā kārtībā ir jāstrādā skaistumkopšanas saloniem, protams, arī šos visus noteikumus mēs ievērojam. Ja šiem saloniem, vispār visiem saloniem aiztaisītu ciet durvis, un ja klienti nevarētu nākt, tad visa skaistumkopšana aiziet pagrīdē. Un ja skaistumkopšana aiziet pagrīdē, tad šeit process nav kontrolējami vairāk. Apgrozījums salonos ir krities gan tādēļ, ka tagad ir jāievēro daudz lielāka distance, gan tādēļ, ka klienti ir kļuvuši piesardzīgāki. Mēs esam ļoti priecīgi par valsts ieņēmuma dienesta operatīvo darbību un spēju reaģēt uz situāciju ātri. Tātad mēs esam saņēmuši tekošo nodokļu maksājumu pagarinājumu uz 3 gadiem un ņemot vērā to, ka apgrozījums ir būtiski krities, šis te nodokļu maksājuma pagarinājums dod mums iespēju izmaksāt darbiniekiem algas, norēķināties ar piegādātajiem pakalpojumu sniedzējiem. Nu, pats būtiskākais tas, ka tas dod iespēju turpināt darbu un neuzsākt dīkstāvi. Salonos tagad pēc katra klienta dezinficē nevien instrumentus, bet pat izlietni. Aija Kīns, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.